So, approaching the border, we're into Ukraine. Bad stuff has happened here. Ready to go. It's weird being in a city where missile strikes are meant to be imminent. So let's hold the filming. You're welcome there. Privileged to be here. And you live day to day. We're living for the future. How are you doing this? We don't have another way. Brand new war zone. Bear Grylls meets President Zelensky. Tonight on Discovery. Es izstājos. Man sāp šī vieta. Man pazīstama šāda lieta. Diklagels, glābiņš mums. Mazinās sāpes un iekaisums. Pret sāpju gels Diklag. Tas iedarbojas jau pēc stundas. Palīdz pie sastiepumu un sasitumu sāpēm. Diklag. Samazina sāpes pēc stundas. Juhu, nedēļa Lidl veikalos! Ko sirds un acis iekāro, to viegli ratos iekārto. Šos un citus piedāvājumus meklē veikalos. Gaišās vīnogas bez kauliņiem 2,99, karsti kūpinātas cūgaļas desiņas 2,49 un Belarom kafijas pupiņas 4,69. Juhu! Aiziet uz Lidl! Jaunāko rolla ir klāt. Kad dzīve uzņem apgriezienus, tev vajag automobīli, kas tiek līdzi. Kad dzīve prasa vairāk, automobīlim vajadzētu prasīt mazāk. Un kad tev ir uzticēts pats svarīgākais, tu vari paļauties uz automobīli, kuram uzticas miljoni. Jaunie Toyota Corolla pilnā hibrīda elektriskajā automobīļi ir klāt. Gatavi visam, ko dzīve piedāvā. Toyota. Sens kā mūsu vecā pils. Zinātkārs kā mūsu alus meisteri. Celsim to augstu, kraukšķīgu un atsvaidzinošu cēsu prēmiju. Vai noteikti jābūt pirmajam, lai mūsdienās nopirktu kvalitatīvu siļķi? Vai pēc izcilas siļķis jāiet uz izsmalcinātu restorānu? Vai labākā siļķi noteikti ir jānoķer pašam? Gardas siļķis dēļ nav jālien no ādas ārā. Viči, gards vienmēr. Iet pret straumi, bet palikt sievišķīgi oriģinālai. Atļauties būt citādākai. Man ir ok brīžiem aiziet pieskari. Un nebaidīties kādu arī nošikēt. Mīlot atšķirīgo, izmēģini Bella. Bella, skaisti atšķirīga. Veikalos drogas Bella higienas precēm ar drogas karti atlaides līdz 35%. Skatieties, uzstādījām gudrās lampas, ieslēdz tikai tad, kad kāds brauc. Un viens, un div, un trīs, un piec, un div, un trīs. Un 80% ekonomija. Bors, nu tad ar atgriešanos. Ar atgriešanos. Jā. Nākotne izskatās gaiši, TET inovācijas uzlabo mūsu mājas, pilsētas un visu pasauli. TET mājas ir super! Tava māja atkal enerģijas pilna! Klozetpodiem un duškabīnēm atlaides līdz 35%! Flīzēm un labinātiem atlaides no 35%! Kā Senukai! Piedāvājumi spēkā arī kā Senukai LV! Just to be clear, that music isn't playing in the lift. They put that on in the edit. Stop it. No, that's worse. Thank you. Unloved classics. It's desperate for some wheeler-dealer attention. What on earth is that? All they need is an injection of love. So you start to fall in love with our little carny. Come on. Well, love's a strong word. Oh, yes! Oh, yes! Oh, yes! I love this car. I love it! The love affair continues. Brand new Wheeler Dealers starts the 5th of April on Discovery. With half their journey over, the hoteliers reflect on their night at Stephen's old Colorado Inn. You know, I kind of always turned my nose up at small towns, but I was charmed throughout the day yesterday. I did my best.